Kā jums šķiet, vai grāmatas izskatam ir noteicoša loma tajā, ja jūs to izvēlaties? Daudziem šķiet, ka jā. Tas ir vizuālais noformējums, tā ir patika turēt grāmatu rokā un galu galā tiešām estētiskā daile. Par to, kādas skaistākās grāmatas ir tapušas aizvadītā gada laikā pie mums Latvijā, sacenšas grāmatu mākslas konkursa Zelta ābele 2013 nominantes. Vairāk stāsta Anete Lesīte. Grāmatas dizains un atbilstības saturam, makets, papīra izvēle un poligrāfiskais izpildījums. Tas viss kopā veido grāmatu. Šogad par 4 grāmatu noformējumu balvai Zelta ābele ir izvirzīta mākslinieca Katrīna Vasiļevska. Pati dzīve izspēlēja tā, ka bija no kā un bija par ko. Jo Imants Ziedonis gadiem ir mājā rakstījis mājas grāmatu uz kantora grāmatās. Savukārt Paula Bankovska grāmatas vizuālo tēlu ļoti iespaidojuši paša autora mazie akvareļu piezīmi plociņi, bet leģendārā rakstnieka Selinģera izdevuma autora kaprīzes. Viņam riebās noformētas grāmatas. Viņš neļāva izdevējiem izdot, kuras būtu kaut kādi ilustrētas, kurām uz vāka nedod dievs būs kaut kas, atskaitot viendabīgu fonu un burtus. Grāmatas mākslas konkursa Zelta ābele, kas notiek jau 21. Reizi, ir sasniedzis pilngadību, un tas nozīmē arī briedumu, pieredzi un izaugsmi. Šo jubilēju mēs sagaidām ar tādiem ļoti ievērojamiem notikumiem, un proti pirmkārt tā ir šī Molīna faksimila izdevums, kas ir ādā iesiets, un tas ir viss Eiropas grāmatniecības notikums. Šogad grāmatu mākslas konkursā 46 izdevēji bija iesnieguši 109 izdevumus. Trim skaistākajām stilu veidojas par gada mākslinieci atzītā Inese Hofmane. Par Latvijas grāmatniecību šobrīd nav jākaunos, atskaitot divas nominācijas, un tās ir mācību grāmatas un mākslas grāmatas. Skaistākās gada grāmatas pārlapoja Anete Lesīte un Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.